Veselības ekonomika praksē. Saruna podcastu sērijā Redzes laukā. Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, un mēs tiekamies podkāstā Redzes laukā. Podkāsts, kurš ir sociāls projekts, ko ir inicējis un atbalsta Roche Latvijā, un mūsu podkāsta filozofija ir, ka mēs raugamies, kā zinātne un inovācijas var palīdzēt mūsu Latvijas cilvēkiem nonākt pie modernas veselības aprūpes, mūsdienīgiem risinājumiem un kas ir galvenie šķēršļi. Filozofijas apakšslānis ir tas, ka mēs runājam par cilvēkiem ar redzes traucējumiem un redzes apgrūtinājumiem un kā mūsdienu medicīna ļauj novērst redzes zudumu jau laicīgi, jo tas gan izmaksā valstī lētāk, gan arī, protams, palīdz cilvēkam saglabāt dzīves kvalitāti. Tieši par izmaksu spektru šodien arī mēs runāsim. Veselības ekonomika ir mūsu sarunas tēma, un šodien divi brīnišķīgi viesi mums studijā. Romāns Putāns, Rīgas Stradiņu universitātes veselības ekonomists. Labdien! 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 Un Arķoms Uršuļskis, veselības ministrijas parlamentārais sekretārs. Labdien! Labdien! Nu, sāksim mēs ar tādu ieskatu, protams, ekonomikā šajā spēles laukumā. Un, tāds pirmais jautājums, kā mēs vispār uztveram investīcijas veselībā un ko nozīmē cilvēks ar redzes invaliditātes statusu valsts budžetam? Kāda būtu tā pamat noteikumu izklāsts, ko saredz veselības ekonomists? Pirmais, tad veselības ekonomikā mēs runājam par veselību un ne par slimību. Ja? Tad ekonomika ir vesela. Ekonomika pat par sevi ir jāuztver kā dzīva zinātne. Tā nav mehāniska zinātne, kur tā kā motociklam piegriežot skrūves var saremontēt. Tā ir organiska zinātne, proti tajā ir arī slimības. Ekonomika arī slimības. Lai tās nebūtu, lai ekonomika labi funkcionētu, ja mēs viņu mēģinām uzturēt veselu. Tāpat arī ekonomikas tajā cirkulācijā cilvēks ir tas, kas to visu arī nodrošina, un arī tam ir jābūt veselam, lai ekonomika labi funkcionētu. Un tā kā veselības ekonomika ir zinātnes nozare, tāds pētījuma lauks, kas faktiski līdzīgi kā pašu ekonomikas pamatproblēmu nekad nevar atrisināt, kā ar ierobežotiem resursiem apmierināsim visas neierobežotās vajadzības un vēlmes. Arī šo veselības ekonomikas izmaksu sadaļu viņi ir jārisina, par to ir vienmēr jārunā, bet tas gala aprēķins, principā nekad nedrīkst būt. Viņš vienmēr būs spekulatīvs. Bet līdzīgi kā stratēģiskā attīstībā, procesā ir tā pati pievienotā vērtība, ka mēs mēģinām darīt lietas labāk. Proti, šajā konkrētajā piemērā attiecībā uz redzi, skaidrs, ka redze ir integrā veselības daļa, skaidrs, ka viņa nepieciešama, es neteikšu visos, bet droši vien 95% gadījumu ekonomiskās aktivitātes. Un skaidrs, ka šīs maņas trūkums rada negūtus ieņēmumus, rada arī zaudējumus, rada neapgūtu potenciālu, un par to jārunā. Es varbūt tā mazliet plašāk ievadam, bet iesim dziļāk tālāk. Ir arī iespēja uzreiz sašaurinājumam vienā no mūsu podkāstu epizodēm režisoru Māri Ķimeli, kurai ir redzes traucējumi, norādīja savu sajūtu, manuprāt, tā būtiski aprakstot to, ka sabiedrībai un valstī cilvēks ir vajadzīgs tik ilgi, kamēr viņš ir spējīgs kaut ko dot. Tāds bija viņas raksturojums šī brīža situācijai. Kā noņemt to stigmu, ka cilvēks ir vērtīgs tikai līdz kaut kādam noteiktam vecumposmam un pēc tam viņam veselībā vairs neinvestē? Atcerieties par pamata morāli, respektīvi dzīvība ir, viņi vienkārši ir. Un tagad tu sākumā minēji investīcijas veselībā, mazliet varbūt provocēšu, bet principā to var saukt par investīcijām, to var saukt par izmaksām, to var saukt par eiro, to var saukt kā tu gribi. Tās nav investīcijas, kā mēs investīcijas saprastu biznesā. Veselības aprūpi, līdzīgi kā arī izglītību, var uzskatīt par tādu morālu, pat ne pienākumu, bet rīcību. Tā vienkārši lieta, kas ir jāciena tāpēc, ka viņi ir. Gluži kā pamattiesības, vai ne? Mēs nemēģinām tās aprēķināt, bet tās ir ietvertas pamattiesību hartā. Arķumam jautājums parlamentārajam sekretāram ir tāda plaša aina uz notiekošo, es teiktu pat unikāla dispozīcija, jo ir saite gan ar Saimu, gan ar ierēdniecību, gan ar pašu, protams,
politisko un ministra biroju, un plus vēl nāk klāt arī visa miedarbība ar sabiedriskajām organizācijām. Mums studijā bija Pensionāru federācijas vadītāja Aija Barča, un vienā no podkāstu sērijām minēja šos lielos skaitļus, ka mums Latvijā ir teju 80,000 strādājošu pensionāru. Vidējais veselīgi nodzīvoto dzīves gadu skaits sievietēm ir 55,4 gadi, vīriešiem 53. Tas lielais jautājums, vai mūsu veselības politika ir gatava demogrāfiskiem izaicinājumiem nodrošināt tādu veselības aprūpi, lai cilvēks pēc iespējas ilgāk savā cienījumā vecumā varētu sniegt pienesumu ekonomikai un tautsaimniecībai. Tad kā tas izskatās no tādas, teiksim tā, vadības, kā to sauc, ne gluži torņa, bet vadības komandu tiltiņa. Tas ir tas vārds, ko es meklēju no komandu tiltiņa perspektīvas. Jāsaka, visticamāk, ka droši vien neviena Eiropas valsts nav gatava šobrīd tiem izaicinājumiem, kas mūs sagaida uz priekšdienām, jo tiešām tā problēma ir pilnīgi katrā valstī. Un, ka sabiedrība A noveco un B mēs kā Eiropa ieejam tādā demogrāfiskajā krīzē, droši vien to var nosaukt. Dzemdējam mazāk bērnus, un līdz ar to tā sabiedrības struktūra ārkārtīgi mainīsies jau tagad. Viņa mainās, un tā mainīsies droši vien tuvāko 10-20 gadu laikā drastiski. Un, protams, tas ietekmē pilnīgi katru sfēru valstī, tostarp arī veselību. Mēs savā tādā plānošanā, ko mēs domājam uz priekšdienām darīt, skatāmies, kā mēs varam jau tagad sākt gatavoties un pielāgoties šiem izaicinājumiem. Proti, piemēram, lielāku uzsvaru likt uz aprūpi, uz hroniskiem pacientiem, jo, kad dzīvo ilgāk, tad skaidrs, ka pēdējos varbūt 10-20 dzīves gados arvien vairāk būs un droši vien smagākas būs tās hroniskās saslimšanas, kuras varbūt netik daudz un netik smagas parādās, kad cilvēki nosīt 60 gadi, bet kad viņam 80, 85, 90, tās jau pavisam citā intensitātē uzplaiksnī. Un vēl ir viena arī tāda lieta, par ko mēs jau arī sākam runāt un domāt, kā mēs varam piesaistīt gan lielāku rezidentu skaitu topošo, gan vispār arī to speciālistu, kas sagatavo šos rezidentus, tā ir geriatrija, kas ir tāds pakalpojums un tāda veselības aprūpes sastāvdaļa, kas jau tagad, protams, pastāv, bet to noteikti mums būs jāattīsta un jāpaplašina, reaģējot uz šīm sabiedrības izmaiņām. Jā. Nevar teikt, ka mēs esam pilnībā gatavi, bet šīs nākotnes, šie izaicinājumi, mēs viņus apzināmies un arī mēģinām saulaicīgi pielāgot savu sistēmu tiem. Romans arī ceļ roku. Jā, papildinot tieši. Turot acis reāli atvērts, skatoties to, kas notiek aiz loka, kas notiek mūsu pa to demogrāfijas struktūru. Viena tāda svarīga piebilde to, ko iepriekš minēja, ka, lai cilvēks pēc iespējas ilgāk varētu sniegt to pienesumu ekonomikai, manuprāt, pie tā noteikti nevajadzētu palikt. Bet proti, tai ekonomikai jābūt tik veselīgai, lai tad, kad cilvēks ir devies godam pelnītā atpūtā, lai tā ekonomika būtu saražojusi līdzekļus, lai cilvēks var nodzīvot kvalitatīvi arī tos dzīves gadus, kad viņš varbūt nav, es gribu teikt, viņš nevis nenes pienesumu ekonomikā, bet nav varbūt tieši nodarbināts. Jo te mēs runājam, noteikti arī tālāk runāsim par netiešo ietekmi ekonomikā, tā skaitā veselības aprūpē. Fakts, ka man ir omīte, kas nestrādā, bet saņem pensiju, varētu teikt, ko viņi dod ekonomikā. Viņi tikai saņem pensiju, vai ne? Bet tad, kad man viņi jāved pie ārsta, piemēram, tā ir netiešā ietekme ekonomikā. Tad, kad man viņi nav jāved pie ārsta, arī tā ir netieši pozitīva ietekme ekonomikā. Un es varbūt, ja drīkst papildināt tieši šo sadaļu, gribētu teikt, ka droši vien veselības ministrija nav tā, kas skatās uz veselības ekonomiku tieši no tādas prizmas, ko tas cilvēks var ekonomikai dot. Mūsu tas uzdevums un tā filozofija ir pavērtēt mūsu ieguldījumus un pavērtēt to ekonomisko efektivitāti. Nosacīt, ko dos viens ieguldītais miljons, ko tas dos pēc 5 gadiem, un vai tas dos tādu pozitīvu pienesumu vai tikai negatīvu. Un skaidrs, ka mēs neranžējam pacientus pēc viņu vecuma. Tas, ko mēs darām un noteikti mēģināsim arī turpmāk darīt, pacientu ranžēšanai obligāti jābūt pēc stāvokļa akūtuma, pēc tā, kā tas ietekmē dzīvību, pēc tā, kā tas ietekmē tādu veselības stāvokli, vai tas nav kaut kas ļoti pasliktina veselības stāvokli, vai arī tas ir kaut kas, kas var gaidīt. Un tajā brīdī veselības aprūpē tiešām vienalga, vai šim pacientam ir 20 gadi, vai šim pacientam ir 80 gadi. Jo no šīs prizmas abi pacienti, protams, ir svarīgi.
Un arī tā globāli no veselības ekonomikas arī viedokļa, tieši tā kā jau kolēģis tikko uzsvēra, arī vesels 80-gadīgs pacients, pienācīgi aprūpēts, viņš beigās ir ekonomiski vieglāks veselības sistēmai, jo viņš mazāk noiet resursu, gan cilvēku resursu viņa ārstēšanai, gan arī vienkārši tīri finansiālu resursu. Par šo arī jautājums, un bieži vien mēs iztēlojamies, ka kaut kur valstī ir kaut kāds tāds, zināšanu lauks, kur cilvēki sēž un rēķina un pieņem lēmumus, dažus principus Arķums jau ieskicēja, bet kā valsts apmaksāta pakalpojumu vērtība tiek kalkulēta? Varbūt kādas ir tās ikdienas dilemmas, no kurām jūs mēģināt izkļūt? Būtībā tur ir vairāk elementi, kas ir tajā kalkulācijā iekšā. Ir tā saucamie tarifi par pakalpojumiem vai par manipulācijām, ko rēķina Nacionālais veselības dienests, un iekļauj iekšā vairākus kritērijus, kas ir cilvēku resursu darba stundas būtībā, arī cik daudz cilvēku ir vajadzīgs un kādas kvalifikācijas cilvēki ir vajadzīgi, lai šo manipulāciju vai operāciju vai vienalga ko veikt. Protams, tā ir slimnīcas izmaksa, jo ir tīri administratīvās izmaksas, ir telpu izmaksas, ir gultas vietas izmaksas, protams, arī medikamentu izmaksas un vēl vairākas tādas pakārtos lietas. Tā tiek sarēķināta tā pakalpojuma vērtība, bet jāatzīmē arī tas, ka, protams, kopumā mēs nevaram teikt, ka mēs tādā pārbagātībā esam. Un ir virkne arī tādu pakalpojumu, ko mēs redzam, kuriem tas rēķinātais tarifs neatbilst tai reālo izmaksu apjomam. Un tad tas uzdevums, smalkais uzdevums, kas ir Nacionālajām veselības dienestam, tā pamēģināt to sabalansēt tā, lai tev nav viens pakalpojums, kas ir apmaksāts 100% vai pat dažreiz ar uzviju, ja kaut kas tur nepareizi, piemēram, sarēķinās. Un tad ir tas cits pakalpojums līdzīgs, kas apmaksāts 50% apmērā, un ko tad profesionāļiem nav interesanti arī veikt, un tad mēs izjūtam arī cilvēku resursu to nepietiekamību. Tā ir tā viena no svarīgākajām Nacionālā veselības dienesta dilemām, kā nobalansēt tos tarifus tā, lai viņi ir daudz maz konkurētspējīgi. Ja mēs paraugamies uz konkrēti redzes traucējumiem, mums neredzīgo biedrības vadītājs Kaspars Biezais vienā no podkāstu sērijām minēja, ka Latvija ir to valstu vidū, kur ir augstākais redzes traucējumu īpatsvars. Kāpēc būtu svarīgi mums ieguldīt veselības aprūpes pakalpojumos, lai cilvēki saglabātu redzi no tādas ekonomikas perspektīvas? Jā, pirms es atbildu to jautājumu, viens svarīgs tāds moments, ko arī Arķums arī pieminēja. Mēs cilvēkus neuzturam veselus, tāpēc, lai viņi radītu pievienoto vērtību, protams. Ja mēs uzturam veselus, tāpēc, ka tas ir pienākums pret dzīvību un veselību. Tā kā nav tāds. Ir termins homo economicus, ja mēs pieņemam lēmumu kā racionāli domājušas būtnes, bet jā, restīvi cieņa pret dzīvību un veselību. Tas jautājums ir, kāpēc ir svarīgi ieguldīt veselībā, lai būtu arī tie, kas uztur šo valsti. Arī citos aspektos, ne tikai veselības un ekonomikas aspektos, arī kultūras aspektos, tradīcijas aspektos, ilgmūžības, saules mūžu Latvijai. Lai mēs uzturētu šo valsti. Cita starpā mēs izglītojam cilvēkus, mēs viens par otru rūpējamies, mēs esam nodalījuši zināmas interešu pārstāvības, aizstāvības noteiktā demokrātiskā procesā noteiktām sabiedrības grupām, no kurām daļa saucās nevalstiskais sektors, daļa saucās uzņēmēji, jeb tirgus, daļa saucās valsts pārvalde, kas veic funkcijas tā kopējā labuma vārdā. Tas vēlreiz atgriežoties pie tā ekonomikas pamatproblēmas, kā ar ierobežotiem resursiem apmierināt tās mūsu neierobežotās vajadzības un vēlmes. Un tā kā Arķums minēja, nedzīvojam superideālos apstākļos. Un tirgus, kur mēs atrodam to tirgus līdzsvaru, bet viņš arī mainās. Viņš mainās mainoties apstākļiem, mainoties demogrāfijai, mainoties tehnoloģijām, mainoties inovācijām arī medicīnā, arī veselības aprūpē. Šobrīd iesaistīt, nevalstisko sektoru vai arī privāto sektoru ir tikpat kā pašsaprotami. Vēl ne tik ļoti sen, dažus 10 gadus atpakaļ tā varbūt arī nemaz nebija. Bija lietas, ko mēs sagaidījām tikai no valsts. Tagad ir tas saucamais koprades koncepts, kad kopā radām pakalpojumu, mēs viņu saucam par pakalpojumu, to var saukt arī par kopīgu sabiedrības pārvaldību, kurai valsts
ar noteiktām funkcijām, kurai bizness, kas rada pievienoto vērtību, tā skaitā dodot valstī līdzekļus, lai viņus efektīvi izlietotu, nezinot, kāds ir pareizais risinājums, bet visu laiku eksperimentējot arī. Un tā ir sabiedrība, kas sadalītos organizētajā pilsoniskajā sabiedrībā, ja nevalstiskais sektors, kas arī iesaistās, un neorganizētā pilsoniskā sabiedrība, tad mēs viņu saucam parastie cilvēki, tādi kā mēs kopā. Un tas gala mērķis ir vienāds visām šīm sabiedrības grupām. Un tā ir laba dzīve, labklājīga valsts. Valstī ir mērķis būt ilgmūžīgai, labklājīgai, lai mēs labi dzīvojam, un katram mums individuāli tāds ir. Biznesam tas arī ir pēc teorijas tāds. Bet tās izmaiņas ir nonākušas līdz šim koprades konceptam, ka šis valsts vairs nav tāds vienīgais zinošais skolotājs. Sociālais dialogs pat ir likuma noteikts. Ja? Tur veselības ministrija nevar viena pati pieņemt nevienu lēmumu, nepakonsultējoties ar sociālajiem partneriem. Neviena ministrija to nevar. Proti, valsts, biznesa un sabiedrība viņai ir jālīdzdarbojās. Un, principā, mēs esam nonākuši arī tik tālu, ka ne tikai pat nevalstiskais sektors tiek iesaistīts arī veselības aprūpes sektorā, bet arī šī neorganizētā sabiedrības daļa, neorganizētā pilsoniskā sabiedrība, parastie cilvēki. Ir arī veselības ministrijā, pēdējā laikā neesmu redzējis, bet pāris gadus atpakaļ laikam bija dažādi tie vides plakāti, pat, kas aicināja rūpēties par savu veselību. Tā skaitā darīt tādas mierīgas lietas, atgādināt tur 20 mazos principus, ja tur tā skaitā redzes tiem vingrinājumiem un citas lietas. Respektīvi, tas tā mazliet gari, bet tā pamatlieta ir šī sadarbība, ka neviens no šiem 3 spēlētājiem pats nevar, un pārējie 2 negribētu, ka viens pats tur kaut ko spēj izdarīt. Ja? Ir šī sadarbība starp valsti, biznesu un sabiedrību. Un tāpēc ir jāiegulda kopīgi tajā arī veselības ekonomikā un ar vārdiem ieguldījumu saprotot risinājumu meklēšanu, nepietiek naudas. Nevaram printēt naudu, ir arī jāražo naudu, ir arī jārada pievienotā vērtība varbūt citā jomā, lai veselības aprūpē būtu vairāk finansējumu. Kā tiek meklēt šis līdzsvars starp dažādām interesētajām grupām? Es pieņemu, ka veselības aprūpē šī dilemma ir ārkārtīgi izteikta. Viņa pat nav dilemma, viņa trilēma un uz priekšu ejot, vai ne? Tātad mums ir dažādas diagnozes, pat vienas diagnozes ietvaros. Ir tā, ka valsts šo kompensē, bet tikai tad, ja tu esi iz jauna diagnosticēts. Visi tie, kas iepriekš slimo, piemēram, nevar dabūt. Kā jūs cīnaties ar šiem aspektiem? Šis laikam ir tāds, jāsaka, ikdienā droši vien vissmagākais posms, ar kuru mēs saskarāmies, jo tiešām šīs izvēles bieži vien ir ļoti smagas arī emocionāls. Jo, protams, mēs visi, gan mēs, kas strādājam veselības ministrijā, gan visa sabiedrība gribētu, lai tādas izvēles mums nevajadzētu veikt, bet tādas izvēles jāveic un es domāju, ka droši vien visas valstis saskarās ar to kaut kādā mērā. Mēs mēģinām maksimāli iesaistīt, viena no lietām mēs mēģinām maksimāli iesaistīt arī pacientu organizācijas un uzklausīt to pacientu pieredzi, lai saprastu, varbūt, nosacītu, mums ir vajadzīgs pilns pīrāgs, mums ir puse pīrāga. Un tad, kas ir tas svarīgākais šobrīd, kas nav nosakts un ko vajadzētu nosakt tagad? Un kas ir varbūt tas nākamais solis, ko mums vajadzētu nosakt pēc gada šai konkrētai diagnozē vai konkrētā slimības pacientiem un tā tālāk. Tādā veidā saranžēt no viņu puses. Protams, arī tas, ko mēs redzam no savas puses, no saviem ekspertiem, jo mums ir gan atkarībā no slimības mēs iesaistām gan Nacionālo veselības dienas, gan slimību profilakses SPKC, gan visus pārējos, gan, protams, ārstu organizācijas, slimnīcas, tos praktikus, kas arī tā praktiskajā dzīvē redz. Jo dažreiz ir arī tādas situācijas, kad mums ir viens redzējums pacientiem, pavisam cits redzējums ārstiem, trešais redzējums politikas plānotājiem, un tad arī kaut kā to jāsabalansē. Un vēl viens aspekts ir arī zāļu pieejamība. Arī tas ir milzīgs aspekts, jo dažreiz veido situācijas, ka tās konkrētās zāles, kuriem mēs visi esam vienojušies, ka šo mums vajag, bet tās zāles pat nemaz nav reģistrētas Latvijas tirgū, piemēram, vai viņas nav šobrīd tirgū piegādātas, tad jāveic arī tās pārunas ar ražotāju, vai tas ir iespējams, uz kādiem nosacījumiem tas ir iespējams, par kādu cenu tas ir iespējams un cik daudziem pacientiem mēs varam apmaksāt. Un šeit vēl daudz un dikti vēl tādu mazo aspektu, kas tur saliekās klāt kopā.
Bet būtībā tas galvenais uzdevums droši vien mums parasti ir, pirmkārt, to balansu atrast, un otrkārt, tad, kad ir iespēja atrast to vissāpīgāko vietu un to atrisināt pirmo. Un arī padomājot par to finansiālo aspektu, kas arī, teiksim, pacientam būtu finansiāli vissāpīgākā vieta. Jo skaidrs, ka, kā jau jebkurā veselības sistēmā, arī pie mums ir diezgan liela daļa to pakalpojumu, ja manipulāciju, ko apmaksā pacienti paši no savas kabatas privāti. Un, protams, ir tā, ja mēs savā mērā paskatāmies uz Latvijas iedzīvotāju, tad paceļamāks ir tas pakalpojums, kas nemaksā daudz. Bet tad, kad tu pēkšņi negaidīji saskaries ar situāciju, kad ir jāmaksā entie tūkstoši, vai pat 50 000, vai pat 100 000, tad ļoti maza daļa, tiešām ļoti minimāla daļa sabiedrības to paši apmaksāt. Un līdz ar to arī tas ir tas, ko mēs vienmēr paturam galvā. Kā mēs varam palīdzēt tajās situācijās, kad tiešām tas ir ļoti dārgi un kad pacients vidējs to nevar pats apmaksāt ne pie kādas iespējas, un tad valstī ir jānāk klāt. Vai arī privātajā partnerībai, kā jau ļoti labi ir pieminēts. Jā. Kā notiek tas miedarbības veids, uzzināt par tiem karstākajiem punktiem, kas ir tajās lietās, ko valsts vēl neapmaksā, bet varētu apmaksāt, piemēram, onkoloģijas jomā. Pacientu organizācijas izmanto tādu jēdzienu kā pēdiņās nepareizais vēzis. Ja tu saslimsti ar slimību, bet ar tādu vēža veidu, kur nav apmaksātās zāles. Bet, ja tu saslimsti ar citu vēzi, tad tev zāles tik nodrošināts. Un tur rodās tā ārkārtīgā negodīguma un netaisnīguma sajūta vienam pacientam pret kādu citu. Kāpēc tā? Kā jūs operējat šajos sarežģītajos apstākļos? Teiksim, kādas ir tās pamatfilozofijas? Kā cīnīties ar šīm nepareizībām? Tieši onkoloģijā, man liekas, tas ir diezgan labs piemērs, kā tas notiek, jo mums ir jau vairāki tā saucamie onkoplāni sarakstīti, kas nozīmē tādas nostīt vadlīnijas, uz ko mēs ejam uz pāris gadiem uz priekšu. Un to veidošanā tagad mēs izmantojam domnīcu metodi, savācam visu kopā vairākos apspriežu raundos, un tad būtībā visas puses iziet caur tām kaut kādām sāpīgām lietām vai mazāk sāpīgām lietām un mēģina definēt tās galvenās prioritātes, kas ir nākamajā plānā. Tādā veidā mēs ejam uz priekšu. Bet, jā, onkoloģija ir tiešām sāpīgs temats. Mēs to esam jau vairākus gadus atpakaļ kā valsts izvirzījuši kā vienu no galvenajām prioritātēm veselības aprūpē. Un to mēs arī mēģinām īstenībā diezgan konsekventi ievērot, tā tīri salīdzinājumu, vienkārši palielinām finansējumu. Tiklīdz mēs varam, tad parasti onkoloģija tiek, lai risinātu problēmas, kaut kāda ievērojama naudas daļa. Tīri salīdzinājumam pirms Covid, tajā gadā, 19. gadā, kopējais finansējums onkoloģijas zālēm bija 35 miljoni gadā. Tagad tas ir būtībā 6 gadus pēc tam, tas ir jau vairāk kā 80 miljoni eiro gadā. Respektīvi, ka 6 gadu laikā mēs divkāršojām un vēl vairāk. Bet tas vēl nenozīmē, protams, ka viss ir nosakts. Tā saucamā izmaksu efektivitāte, tas ir tas termins, ko Nacionālās veselības dienas izmanto. Respektīvi, cik liels ir tas pozitīvā iznākuma procents pret tiem ieguldījumiem. Droši vien, ja mēs līdzībās runājam, tad tā kā onkoplāns palīdz tomēr skatīties uz priekšu un redzēt to, kā nav, un prognozēt to, kas būs, tad iespējams tāds redzes plāns arī mums Latvijā būtu iederīgs, ņemot vērā šo statistiku, ko mēs dzirdam. Roman, jautājums par šiem sekundārajiem efektiem, kas sākotnēji tika minēts, un ja mēs zināmā mērā kā āķis, tad sekundārie efekti ieguvumam un zaudējumam, ja mēs paliekam pie tās tautsaimniecības areāla. Pirmais jau viegli saprast, ja cilvēks neaiziet uz darbu, tur nesaražo noteiktu apjomu vai nenostrādā noteiktas stundas, tā skaitā nesņem algu, neatnes mājās. Tā būtu tāda tiešā ietekme. Ko puslīdz jau virzienā varbūt var aprēķināt, bet ir, protams, šī netiešā ietekme. Un te ir jārunā arī gan par fizisko, gan mentālo veselību. Un šī netiešā ietekme, es pat nezinu, vai viņu tā var arī īpaši precīzi aprēķināt, bet, ja var uz tādu vienkārši praktiska piemēra, tajā reizē, ka man ir jāved omīts pie ārsta, vai tas ir ārkārtas gadījums vai plānots, es to savu darbu arī neaizēju. Un, lai arī tā vizīte iespējams ir plānota, bet nereti ir jau tā, mēs jau kolēģiem saku, jūs jau zināt, kāda ir mūsu veselības aprūpes sistēma, nebūšu droši vien visu dienu. Ja, un
un mana nenostrādātā darba diena, es esmu tā kā vesels, es būtu varējis strādāt, bet es viņu nenostrādāju, jo, protams, ka es vedu savu omīti, vai citus ģimenes locekļus, vai arī, kas ir tie aprūpētāji, viņi, parasti viņi ir ģimenes locekļi vai tuvākie draugi. Un arī šīs nenostrādātās darba stundas ir viena no šīm netiešajām ietekmēm. Nerunājot arī par to, kādu, te es runāju arī par to veselības aprūpas sistēmas kapacitāti, proti spēju uzņemt inovācijas, spēju arī, tā kā Artjoms jau teica, ja tur ir jaunas diagnozes, jaunas zāles, jaunas procedūras, ja to visu arī vajag darīt, bet tai sistēmai ir jābūt arī gan elastīgai, lai to spētu, jo pat tad, ja tur dod Dievs veselīgi, viss kārtībā, omīti pārbaudīja, deva pareizās zāles, aizved mājās, bet ja man tur ir bijis jāskraida tur no viena kabineta uz otru, vai jāskatās, kā daktars no 15 minūšu apmeklējuma 9 raksta papīrus, tas atstāja arī tādu nelielu tādu kognitīvu, varbūt ekonomisko ietekmi, ka tu esi mazliet, kā šitā var. Tādu privātajā varbūt tas arī ir savādāk. Mēs nekad neskatītos negaidītu veikalā, ka mums saraksta čeku. Tas ir super automatizēts process, nospiežam pogas, mums iedod čeku. Labi, ārsts varbūt nav tāda laba alegorija, bet ir lietas, ko droši vien var arī automatizēt ātrāk. Un daudz kas ir. Tas viena lieta arī neieciklēties to, kā nav, un saskatīt daudzo, kas ir. Man ir studenti no dažādām valstīm, un nesen viens students minēja apmeklējumam uz banku. Viņš pat neminēja veselības aprūpas iestādes, bet banku, ka tajā valstī tur nav garantijas, ka tu tiks pie tā pakalpojuma tajā dienā. Tu aizej uz banku pat pēc pieraksta, un tu varbūt nedabūsi. Mēs arī veselības aprūpē šobrīd par tādu situāciju nerunājam. Ja tas varbūt tev jāgaida, būs ilgāk, stundu, 2, kādreiz 3, bet tu dabūsi to pakalpojumu. Man ārkārtīgi interesē šis jautājums, jo tā kā Artjoms minēja, Veselības ministrijā tiek domāts par to, kur investīcija miljonus, kā viņa viss vērtībā balstīti, vislielāko vērtību dod atpakaļ, vai ne? Ja mēs skatāmies no finanšu ministrijas perspektīvas, vai ne? Katrs ieguldījums veselībā tomēr tiek sagaidīts, ka dos atpakaļ kaut kā, tā kā vairāk uz visu sabiedrību. Kur ir tā formula? Kur viņa atrodas, kam viņa jāpagarina, jāpievieno, jāuzrēķina. Jo šobrīd izskatās, ka ir tādas vienā pusē neapmierināmās gaidas, un otrā pusē precīzi definēts savā nozarē uzdevums, pie kura cenšas arī turēties un pildīt. Kurš var atbildēt man šo jautājumu? Kur mums jāpagarina formula, lai saprastu, ka, piemēram, tiešām novērst redzes traucējums ir izdevīgāk visai ekonomikai nekā ielaist to un pēc tam maksāt dārgāk? Es varbūt varu uzsākt. Es domāju, ka tieši veselības ekonomistiem ir ārkārtīgi liela loma šajā. Es negribu teikt, ka Romāns ir vainīgs. Diemžēl Romāns nestrādā veselības ministrijā. Viņš strādātu un nezdarītu kaut ko, tad varētu tā pateikt. Jā. Bet varam izteikt kādu darbu piedāvājumu. Bet, runājot nopietnāk, protams, arī tas, par ko es diezgan daudz pēdējos mēnešos domāju, ka mums tā kā kopīgi veselības tādā plānošanas sistēmā nedaudz iztrūkst šīs veselības ekonomikas komponente. Tā ir, bet viņai noteikti vajadzētu būt tādai spēcīgākai. Un te ir arī savā ziņā jautājums, par ko Romāns tikko stāstīja par datiem un datu ievadi, kad ārsts sēž kabinetā. Tas, starp citu, ir ārkārtīgi svarīgs tieši elements šajā veselības ekonomikā. Jā, tur ir lietas, ko jau vairāk slimības dara ļoti labi, ir lietas, ko būtu jāautomatizē visiem. Ir visādas mazās fīčas, kas var palīdzēt, balss ievade un tā tālāk, kaut kāda datu apmaiņa, piemēram, ātrāk un sistēmu sinhronizācija, tur ļoti daudz dažādu detaļu, bet galvenais tās ir par to, ko mēs gribam sasniegt, ir, lai visi, kas ir iesaistīti veselības aprūpē Latvijā, gan privāti, gan valstiski, šos datus ievada, kvalitatīvi un tā, lai tie dati arī savā starpā runājas. Kāpēc tas ir svarīgi? Jo šobrīd, arī plānojot veselības pakalpojumus, tas, kas mums iztrūks, mums nav līdz galam pilnas ainas par visu, kas notiek veselības sistēmā, ir īpaši tajā sadaļā, kas ir privātie pakalpojumi. Un mums ir arī sarežģīti izplānot, kā mēs varam efektivizēt to lietu. Jo tad, kad mēs pilnībā apmaināmies ar datiem, tad, kad mēs visu ainu redzam, ir droši vien daudz vieglāk arī paņemt, pāanalizēt un saprast, varbūt mēs, piemēram, magnētisko rezonanci valstī nedaudz pa daudz darām, mēs varētu darīt mazliet mazāk, šos ietaupītos līdzekļus ieguldīt
onkoloģijas pacientiem, redzes pacientiem, nieru pacientiem, nu vienalga tiem, kuriem tā kā mazāk mums šobrīd. Tā ir tāda arī ļoti svarīga sastāvdaļa. No tā mēs neaiziesim. Tā kā ārsts jebkurā gadījumā tos datus vadīs, un visticamāk, to datu vajadzēs nākotnē arī vairāk un plašāk. Bet tas, ko mums jāizdara, mums jāatvieglo šis, lai nav ļoti ilgi kaut kur jādrukā vai jāraksta, jāpameklē automatizācijas iespējas, lai tas būtu arī visur pieejams. Pie tās formulas, varbūt atgriežoties, tur ir. Nav jau tā, ka neveic arī Latvijas bankas makroekonomisti ar ekonometrijas modeļiem, veic arī centrāla statistikas pārvalde, spēja modelēt, bet viņš jau ir tāds spekulatīvs. Iedomājos, es esmu saslimis, man vajag ārstēšanu, un mani neizārstē, un mēs esam zaudējuši. Ja man būtu izārstējuši, es būtu izgudrojis vēl vienu Skype, Nokia un jaunākās paaudzes mākslīgā intelekta platformu, ar bitcoin rakšanas, ne, bet citus. Ja. Kā būtu, ja būtu, ja tur ir tas iekšā. No otras puses man izārstēja, un es tik laimīgs, ka viss tagad savu dzīvi jānodzīvo sev tikai un visu, un nekādu pievienoto vērtību nevienam neradīšu. Restīvi tajā iekšā ir tā spekulācija. Jā. Bet tas, ko var rēķināt, ir varbūt zaudējums, bet ņemot vērā, ka tas arī ietver to spekulāciju. Bet es domāju, ka viņa nevar būt matemātiska formula. Tā ir organisms, mēs runājam par cilvēku un par cilvēku veselību. Morāls komponents. Tieši tā. Restīvi jādara viss, dzīvībai nav cena. Un mēs arī zinām no aizsardzības jomas noteiktām trakām situācijām, kad nenotiek saruna, nevar ietirgot vienu dzīvību pret 100. Ja, tur filosofi dalās, bet tikai filosofiskās domas treniņu nolūkos. Respektīvi, ir jāiet uz to, lai izglābtu visu to dzīvību pilnvērtīgi. Un jāsaka, ka ne tikai dzīvībai nav cena, bet arī īstenībā veselībai nav cena. Mēs to īstenībā neapzināmies, ka mums viss ir labi. Jā, mēs tagad arī mums visiem trijiem visticamāk varētu aiziet, uzspēlēt basīti. Mēs redzam, kur mums jāmet, mēs tur varam paskriet, mēs varam palikt, mēs varbūt, droši vien aizjelsīsimies, bet varbūt ne gluži pēc Labi, ka pieminēt to aspektu, jo es jau savā 10 sekundēm. Jā. Bet tādā ziņā mēs to ikdienā darām, un mēs nenovērtējam tad, kad mums ir, tad, kad mums nav. Tad sāks tā lielākā problēma, un visas šīs lietas spēja staigāt, spēja paskriet, spēja dzirdēt, spēja redzēt, spēja just. Tas viss ir tas, ko neviens no mums negrib zaudēt. Un te, protams, ir tas ļoti svarīgais, man liekas, tas vienkārši cilvēktiesību aspekts, morālais aspekts, bet tās ir arī cilvēku tiesības šīs lietas maksimāli saņemt, cik vien tas ir iespējams. Skaidrs, ka gadās dažādi, gadās tādi negadījumi vai kaut kādas iedzimtas lietas, ko vienkārši fiziski nevar labot, bet tās lietas, kuras ir novēršamas, tam ir jābūt noteikti fokusam, kā mēs maksimāli novēršam šo ik viens maņas zaudējumu, kas mums ir. Noslēdzot ar tādu konkrētību, šobrīd mums ir tā situācija, kad daļai iedzīvotāji ir apmaksāta terapija tīklenes slimību ārstēšanai. No šī gada sākuma valsts to ir uzsākusi, bet daļai nav. No tāda demokrātijas viedokļa, no tāda sistēmas pārvaldīšanas viedokļa, kas ir jādara, lai tā daļa, kas ir, teiksim tā kā ir, viņš šobrīd diskriminēta pret to, kas saņem, kas būtu jādara, lai šo situāciju atrisinātu? Gluži vienkārši, man liekas, pirmkārt jāsāk ar to, ka šis pakalpojums pirms tam nebija pieejams kā valsts apmaksāts vispār. Un šobrīd mēs to uzsākam, kā jau bieži vien tas ir, mēs uzsākam to kā pilotu projektu konkrētam pacientu skaitam. Tur ir vairāki aspekti, kāpēc tas tā notiek. Protams, viens no tiem ir, cik mēs varam tās naudas atrast tajā brīdī, bet tas nav tikai par naudu īstenībā. Ik reizi, kad mēs uzsākam kaut ko jaunu, kas ir tā kā valsts apmaksātās aprūpes sadaļā, mums ir arī jānotestē tā mūsu tā saucamā capability vai tā spēja šo pakalpojumu kvalitatīvi laikā un īstenot. Respektīvi, nav jau arī tā, ka speciālistu netrūkst arī lielajās slimnīcās. Nav arī tā, ka pilnīgi katrs, kas to pirms tam nav darījis vai darījis maz, ir gatavs to darīt daudz vairāk un plašāk. Respektīvi, arī visas šīs lietas ir tajā zemtā. Bet būtībā tas ceļš, kāds ir šajā gadījumā un arī daudzos citos gadījumos, mēs uzsākam ar konkrētu pacientu skaitu, mēs iztestējam, kā tas strādā, mēs tiekam galā ar šiem pacientiem.
pacienti ir apmierināti, zāles palīdz, pacienti šajā gadījumā nezaudē redzi vai tur atvesaļojas. Ja? Un, ok, super. Redzam, ka mums ir vēl tur 2 speciālisti, kas var darīt to pašu. Atrodam naudu, palielinām cilvēku skaitu, kas var saņemt šo. Un tad skatāmies, cik ir liels pieprasījums, vai mums pietiek, nepietiek. Nepietiek vēl, ir vairāk pacientu nekā šis. Atrodam naudu, atrodam speciālistu, atrodam slimnīcas un nodrošinām to līdz galam. Tas būtībā tāds, soli pa solim tas ceļš, kāds viņš ir. Bet, cik es saprotu, tādā vēlējuma formātā, tad pacientu apmierinātībai ar sniegto pakalpojumu šajā pilotā un šīs apmierinātības audializēšanai droši vien arī nozīme. Ļoti liela nozīme. Mums nav gluži varbūt par redzes pacientiem, bet ir arī vēsturē bijuši gadījumi, kad valsts sāk kaut ko apmaksāt, kādu manipulāciju, bet tā apmierinātība nav laba. Un tad atkal ir jāsaprot, kāpēc tas nav labi. Vai mēs neprotam, vai mums trūkst speciālistu un veidojas ārkārtīgi liels rindas, un cilvēks nevar piekļūt pie šī pakalpojuma laikā, un tad viņš neapmierinās šī iemesla dēļ vai tur kādi citi iemesli. Bet tas ir arī veids, kā iztestēt, kā tas strādā. Ja tas strādā labi un visi ir apmierināti, forši, attīstam ejam uz priekšu. Ja nestrādā labi, meklējam iemeslu, kāpēc tas nestrādā, un varbūt pat atceļam šo pakalpojumu. Viņš tiešām, ja kaut kādu iemeslu dēļ, viņš nav iespējams. Roman, noslēgsim varbūt ar tādu akadēmiju, pieļauj arī plašāku filozofiju, ar ko tu arī nodarbojies līdzās ekonomikai, vai ne? Šīs lietas, kur ir iekšējās netaisnības, kļūdas, ko varbūt pamana tikai tie, uz kuriem šīs kļūdas postoši attiecās un tam līdzīgi. Kā tas labojams? Varbūt tādā Latvijas lokalizācijā. Tieši Arķems ļoti tā entuziasms pēc noteikti uz tavu jautājumu par to, vai tas pacientu redzējums, viedoklis, vērtējums svarīgs. Un tā tas arī ir risināms. Vēlreiz, 3. reizi jau laikam atkārtoju. Neviens nezina pareizo atbildi uz ekonomikas pamatu problēmas jautājumu. Tā kā mēs spēsim uz to atbildēt, viņi beigsies. Viņi būs atrisināti, viņi nebūs vairs vajadzīgi. Un tas vienīgais pareizais risinājums, un mēs esam pēdējo 10 gažu laikos ar mazliet augstāk zemāk, ejam uz to, ko šobrīd sauc par koprades konceptu. Tālāk viņu kādreiz sauks par policentrisku pārvaldību, kurā būs vairāki pārvaldītāji, nevis viens valsts, kas zina, kā vajag, bet valsts, kas sadarbojās ar biznesu un valsts, kas sadarbojās ar iedzīvotājiem, organizētiem un neorganizētiem, un kopā pieņemot to lēmumu, kas tad ir, vai mums der šitāds risinājums vai nedara, vai mēs varam darīt savādāk. Tā ka tajā tā, lai nav viens pa meitu, otrs pa kleitu, bet tā, lai veselības politika adresē faktiski tās gaidas un nodomus, kas ir vajadzīgas sabiedrībai. Tas ir viens. Un otrs, pēdējos 70 gadu laikā biznesa ir, un arī valsts un pārvaldības koncepti ir ļoti mainījušies, bet ir viena tāda lieta, kas nav pārlieku mainījusies, un tā ir strateģiskā attīstība. Viņš gan tas vārds ir tagad tāds, ka sinonīms tur visu kaut kam, to vārdu pieliec jebkam klāt, un tas ir tā kā sinonīms vārdam svarīgs. Bet viena no tām lietām ir, ka ir vīzija un ir misija, kāpēc mēs esam, un vīzija, kur mēs gribam nokļūt. Un risinot nosacīti mazos jautājumus, kā paplašināt noteikta pakalpojumu saņēmēju klāstu, nezaudējot fokusu uz šo vienu konkrēto risinājumu. Ja šī projekta pieeja ir ļoti arī vērtīga. Ja mēs tagad sprintā risinām šo problēmu un arī atrisināsim. Bet vēlreiz nezaudējot fokusu uz šo, skatīties arī viņu citā lielākā 20 punktu plānā, tai skaitā, kā mēs varam, eksportēt mūsu veselības aprūpes pakalpojumus, lai radītu vai kā mēs varam ļaut inovācijām ienākt, lai radītu papildus ieņēmumus, lai adresētu šo tikko vienu mazo sprinta jautājumu, kuram mēs gribējām atsevišķi pieskārties. Ja, tad šis koprades koncepts un nezaudējot fokusu, bet turēt, ka mēs arī šo risinām vienas plašākas vīzijas kontekstā. Izdarot tādu kopsavilkumu par minēto, es domāju, ka ārkārtīgi interesanti, ka diskusijā par veselības ekonomiku mēs diezgan strauji nonācām pie tā, ka patiešām investēt laicīgi atmaksājas, bet
mums ir nepieciešamība investēt arī morālu apsvērumu dēļ, un gan parlamentārais sekretārs, gan veselības ekonomists min to kā cilvēka pamattiesību elementu. Un, manuprāt, tas ir pietiekami būtiski sadzirdēt, gluži kā no matemātiķa apstiprinājumu par to, kā cilvēkam ir tiesības būt, vai ne? Otrs aspekts, kas ir patiešām šis elements par to, ka mēs izprotam katru savu lomu, īstenībā arī jaunu pakalpojumu un inovāciju ieviešanā. Un tā tad ne tikai ministrija, ne tikai veselības pakalpojumu sniedzēji, bet arī pacienti ar savām apmierinātības un neapmierinātības balsīm ir tie, kas ienāk iekšā šajā spēles laukumā. Un visbeidzot, trešais man iezīmēs diezgan skaidri, ka plašāks redzējums, vīzija, kurp mēs ejam, ļauj saprast arī droši vien, kuros brīžos mums ir vērts paciesties un kuri solījumi ir tie, kuriem mēs varam ticēt. Jo droši vien plāni ietver solījumus, ko mēs pakāpeniski sasniedzam un ieviešam. Šajā brīdī es saku lielu paldies Romanam Putānam, Rīgas Stradiņu universitātes veselības ekonomistam un Ārķemam Uršuļskim, veselības ministrijas parlamentārajam sekretāram. Paldies jums liels! Paldies. Rēķinam kopā ar Latvijas neredzīgo biedrības centrālās valdes priekšsēdētāju Kasparu Biezo. Šodien katrā viedierīcē ir kalkulators, ko izmantojam dažādiem aprēķiniem, bet interesanti, ka kalkulators ir arī cilvēku galvās, it īpaši lēmumu pieņēmēju galvās. Tad, kad domājam, ko kā valstī atbalstīt, ko neatbalstīt, kur novirzīt līdzekļus un kur savukārt ne. Un tāpēc šodien ar kalkulatoru esmu ieradies ciemos pie Kaspara Biezā Latvijas neredzīgo biedrībā, lai runātu par to, vai kalkulators vispār ir iederīgs un kā aprēķināt to, ka cilvēks ir neredzīgs un cik tas kopumā izmaksā viņam, sabiedrībai un valstī. Iecerē bija tāda, ka mēs paskatāmies, cik izmaksā un kā sakrājās dažādas izmaksas dažādiem cilvēkiem ar redzes traucējumiem, invaliditāti. Un, protams, ar to ejot uz to lielo tēmu par to, ka ja ir iespējams novērst redzes traucējumus laicīgi, tad tas būtu jādara. Bet vai vispār kalkulators ir iederīgs mūsu sarunā, vai mēs vispār varam saprast, cik kas izmaksā, ne jau tikai no valsts, tai mēs uzreiz bieži vien sakam, ka nevar saprast, bet arī no cilvēka personīgās pieredzes viedokļa. Kalkulators šajā brīdī būs, ja mēs saprotam kalkulatoru kā ierīci, tad tā ir precīzā ierīce, īstenībā, kur mēs varam nonākt pie kaut kāda konkrēta skaitļa. Īstenībā, ja? Ja mēs tagad rēķināsim visas pozīcijas, ko tad cilvēks ar invaliditāti saņem, iegūstot invaliditāti, ja? Droši vien, ka mēs pie precīzas skaitļa nemaz nenonāksim. Mēs varam aptuveni iezīmēt, kas tas tāds ir, ja? Cik varbūt tērē valsts, cik tērē pašvaldība, kas ir varbūt Eiropas fondu daļas īstenībā, kas, ko valsts arī cenšas šādā veidā sniegt šo atbalstu, bet konkrēta tāda skaitļa droši vien, ka nebūs. Jo kas var pateikt, cik maksā kaut kādas funkcijas zudums īstenībā un cik lielā mērā? Tas ir īstais jautājums, vai ne? Tajā laikmetā, kad mēs dzīvojam, kad visur pretī prasa kaut kādu Excel tabulu, neapšābām ātru un saskatāmu iegūmu, mums jau nemaz nav tādas iespējas ieraudzīt kaut ko tādā veidā, kā tieši tā aprēķināt redzes zudumu. Jā, vai pieņemsim, ja mēs rēķinātu cilvēks zaudē darbspēju, attiecīgi viņš ir vairāk neskaitās kā sociāli aktīvs un nemaksā savu, pieņemsim, ienākumu nodokli vai vēl kaut ko īstenībā. Ja? Viņš zaudē daļu no savas tās sociālās aktivitātes un arī tajā pašā laikā no ekonomiskās aktivitātes. Jā, tātad pāriet pie it kā saņēmējiem, bet arī pats vairs nav iemaksātājs tautssaimniecībā. Ja mēs paskatāmies varbūt uz atšķirībām, tomēr izmaksās, kur ir būt dārgāk ar redzes traucējumiem un kur ir tīri no personīgās pieredzes viedokļa. Mums Latvijā šīs te plaisas ir ievērojami, tā kā fiksējams. Ja tu esi kaut kur laukos, tad tev, lai kaut kur nokļūtu, izdarītu, tas viss ir akumulējās dienas beigās daudz dārgāk un savādāk. Kāda tur tā aina? Mēs teiktu īstenībā, ka mums ir zināmie un ir nezināmie šajā matemātiskajā funkcijā īstenībā. Ja. Zināmie tas ir valsts pabalsti, ja, kur ir noteikts, ka cilvēks ar invaliditāti saņem attiecīgi par pirmo grupu viens pabalsts, par otrs pabalsts, par trešais pabalsts. Tajā pašā laikā
cilvēks ar invaliditāti saņem kaut kādas atlaides par medicīnas pakalpojumu izmantošanu. Tajā pašā laikā, un mēs nevaram pateikt konkrētu skaitli, cik tad viņš īstenībā, cik viņš to izmanto. Tad ir jāņem atkal talkā kaut kādi veselības dati un jāskatās, cik tad viņš ir izmantojis. Ja? Bet tas nebūs konkrēti par vienu cilvēku. Tad nākamais, cik viņš daudz izmanto šīs atlaides, kas ir par braucieniem sabiedriskajā transportā. Mēs precīzi viņus neaprēķināsim. Tātad mēs nevaram pateikt, ka viņš 2 reizes dienā brauc ar transporta līdzekli. Vai viņš brauc no Daugavpils uz Rīgu. Šajā gadījumā, protams, kad pats, ja mēs skatāmies par pabalsta apmēru, tad droši vien, kad lielpilsētā varētu būt, kad cilvēks izmantos viņu daudz ātrāk, pieņemsim, uz nekustamā īpašuma īri vai vēl uz kaut ko, ja? Tad viņam tās izmaksas būs lielākas nekā reģionos. Bet tas ir tāds, diezgan neprecīzs aprēķinājums, es teiktu. Ja? Protams, ir vēl tās lietas, ko saņem cilvēks ar redzes invaliditāti, pirmās grupas redzes invaliditāti, tas nozīmē, ka viņš saņem, tur ir konkrēti īstenībā, kad uz asistēšanas ir tāda lieta kā asistēšanas pabalsts, un viņš saņem viņu 73 eiro mēnesī, vidēji gadā, visu gadu. Tad šo naudiņu viņš var izmantot tam, lai atrastu sev kādu cilvēku, kas palīdz kaut kur nokļūt. Un parasti arī saku īstenībā, ja mums būtu viss ar piekļūstamību kārtībā, visā valstī pilnīgi būtu universālais dizains, tad mums vajadzētu droši vien, ka tikai iemācīt tam cilvēkam, kas ir zaudējis redzi, izmantot pareizi šos te līdzekļus. Vai ne? Un asistents varbūt pat nebūtu vajadzīgs. Tu minēji šos veselības datus arī, un Latvija ir viena no pirmajām vietām Eiropas Savienībā skatoties arī ar šo te out of pocket, jeb ārā no kabatas savējās maksājumiem. Kāda tur ir šī te aina neredzīgo cilvēku jomā? Parasti ir tas, es nezinu, kā es parasti saku īstenībā tā, ka svarīgi ir sociāli iekļauties, nevis visu laiku kaut ko prasīt. Ja? Jo ir viegli pateikt, pieņemsim, redzam, esmu pazaudējis redzi, esmu sliktā situācijā, vai bieži vien to var redzēt arī darba tirgu, man nav darba, tad, palīdziet man kaut kādā veidā. Ja? Kādi tie instrumenti mūsu valstī ir, es domāju, ka bieži vien ir pat kaut kurās jomās pat ļoti labi. Tajā pakalpojumu ziņā sociālā rehabilitācija, ko veic arī Latvijas neredzīgo biedrība, tāpat arī palīglīdzekļu izsniegšana, ko mēs veicam, ja? Bet tās ir lielas naudas. Un cilvēkiem ļoti ir nepieciešama gan sociālā rehabilitācija, kas nozīmē, ka pieņemsim, ja es izeju sociālo rehabilitāciju un zinu, kādus precīzi man palīglīdzekļus vajag, lai es varētu uzlabot savu dzīves kvalitāti ikdienas, vai iespējams meklēt darbu tālāk īstenībā. Tas nozīmē, ka es atnākot uz palīglīdzekļu centru jau zinu precīzi, kādu no šī, ko man no šī klāsta vajag. Es neņemšu visu pēc kārtas. Un katra palīglīdzekļa cena, viņa ir diezgan liela. Viņas ir dažādas, protams, ja, bet katrā gadījumā šīs cenas nav mazas salīdzinoši ar, ja mēs aizietu uz veikalu un paskatītos, cik maksā vienkārši, pieņemsim, tur audio ierīce, kaut kāds magnetofons, un cik maksā šis speciāli pielāgotais magnetofons. Vienot sakot, katra cilvēka unikālā pieredze veido gan to, teiksim, tā izmaksu bilanci, bet jebkurā gadījumā gan valsts pusē, gan cilvēku pusē tā neredzīguma cena ir augsta. Noteikti. Protams, ka mēs nevaram teikt, ka, pieņemsim, tur ir kaut kādas valstis, kas ir ļoti daudz iegulda naudas dažādiem citiem. Es domāju, ka tas ceļš vēl mums ir ejamais ceļš, kas būs tagad sākot no 28. jūnija, kur stāsies spēkā preču un pakalpojumu pieejamības likums. Un, šeit pielāgošanai būs ļoti liela loma īstenībā. Un, tur, protams, ir pārējais noteikumi kaut kādi, ja? Bet šajā gadījumā mēs saprotam, ka, ja mēs piekļūstamību
uztaisam dārgu, tad viņa kļūst par nepiekļūstamu. Nepiekļūstamu pirmkārt tam cilvēkam, kas varbūt domā par šo piekļūstamību. Uztaisot tādu nosacītu kopsavilkumu, mans atnāciens ar kalkulātoru zināmā mērā ir ar loģikas kļūdu, jo aprēķināt lietas nevar, un mēs saprotam, ka arī nevajag. Mēs varam aprēķināt to pabalstu, kas ir minimālais. Ja? Tas ir tas, ko tad valsts no savas puses, bet mums ir jāsaprot īstenībā. Pabalsts ir viena lieta, bet ja cilvēkam ir darba stāžs, tad viņam aprēķinās invaliditātes pensiju. Un tā ir balstīta no sociālajām iemaksām un no darba stāža. Bieži vien viņi ir lielāki nekā pabalsti, protams. Un mēs vēl neminējam to aspektu, ka cilvēks jau nav viens, jo viņam ir teiksim, tāds līdzcilvēki, kas ir gatavi viņam palīdzēt un ikdienā. Tad droši vien arī to cilvēku darba gaitas un ikdienas gaitas kaut kādā veidā sadārdzina nepieciešamību palīdzēt, vai ne? Te mēs runājam atkal par to, kad ir pašvaldību asistentu pakalpojums, kas ir sociālā dienesta īstenībā. Ja, tātad tur ir iespēja saņemt atalgojumu. Protams, viņš nav ārkārtīgi liels. Un tad mēs saprotam īstenībā, ka ir pirmkārt ir jāatrod šis asistents, kas tev palīdzēs ikdienā veicot savus darbus. Un otrkārt, arī neaprēķināmā summa, vai to, ka es palīdzu vai asistēju kādam cilvēkam par velti, cik tas maksā? Cik maksā mans laiks? Tas bija mans jautājums, vai ne? Jo tu tajā brīdī varētu darīt kaut ko citu. Jā. Es domāju, ka mūsu sarunas sauklis zināmā mērā ir neaprēķināmā summa. Bet ir tāda apziņa, ka viņa ir neaprēķināma un ir tās neaprēķināma uz augšu, vai ne? Jā, ja mēs pieņemsim to mazāko summu, kas ir pabalsts, plus pieņemsim būtu šis asistenta pabalsts, tad vienalga viņš sanāk pie 400 eiro. Ja? To mēs nosakam noteikti pareizinam ar 12, attiecīgi mēs dabūjam skaitli, ja, kas ir 12 reiz 4. To kalkulātoru gan var izmantot. Jā, attiecīgi, nav jau grūti, 48, attiecīgi 48,000, ja, tā kā uz vienu cilvēku. Ja cilvēku skaits palielinās Latvijā, cilvēku ar invaliditāti, tas ir, man liekas, ka ievērojams skaitlis sanāk pēc tam. Paldies. Es domāju, ka tādu esam sapratuši to ideju par to, ka ir bīstami pietverties kaut kādām sausām kalkulācijām un pieķert vienkārši skaitļus klāt un teikt, redz, kur tas izmaksās tik un tik. Bet filozofiski raugoties katrā ziņā, ja ir iespējams nepieļaut invaliditāti, tad tas gan ir izdevīgi gan, protams, pats par sevi cilvēkam, gan valstī, gan sabiedrībai. Noteikti, jo vēl viena lieta, kas ir pilnīgi noteikti saprotama, jebkuram cilvēkam, kas droši vien tajā situācijā ir nonākusi. Pieņemsim, viņš strādā kaut kādā profesijā, kur ir svarīga redze, un viņš pazaudē šo redzi. Tātad viņam ir nepieciešams vai mainīt savu tādu profesionālo profilu, jāatrod kaut kāda cita nodarbe, vai jāsaprot, vai viņš var veikt šo darbu tālāk. Ja viņš ir šoferis, viņam noteikti ir saprotams, ka viņš vairāk šo darbu nevar darīt. Vai lidmašīnas pilots pieņemsim, ja? Vai tur, es nezinu, dispečers kaut kāds īstenībā. Ja? Zinu arī diezgan augstas klases grāmatvedību, tieši tas pats. Jo, tu vari izmantojot datorsistēmas ar ekrāna lasīšanu pārvietoties pa tabulu, bet tu neredzi tabulu kopumā, tas ir sarežģīti. Un ņemot vērā, ka mums tautsaimniecībā, tā teikt, darba roku iztrūkums ir konsekvents, tad tas sajiet kopā ar kopējo valsts attīstības filozofiju, vai ne? Noteikti, jā, un šajā gadījumā nodarbinātība ir viens no jautājumiem, kas paredz, kur ir nepieciešama secība, kur arī nav īsti saprotams tas
pie kā mēs nonākam. Jo, ja mēs runājam par sociālo rehabilitāciju vai atpakaļ iekļaušanos dzīvē, tas nozīmē, ka cilvēkam tas gala rezultāts būtu sasniedzamais tāds, kad viņš ir atkal darba tirgū iekšā. Kaspar, paldies tev par sarunu. Sapratu, kalkulātoru lieku kabatā un patiešām šodien iemācījos domāt lielākā bildē. Liels paldies tev un šo vēstījumu nesīsim arī tālāk. Citiem. Jā, es vēlētos pateikt, ka īstenībā redzes nezaudēšana, viņa izmaksā tās summas vai tā naudas izteiksme viņai nav patiesībā. Tas funkcionālais zaudējums ir noteikti nav mērāms naudā īsti. Neizmērāms. Paldies, Kaspar, par sarunu. Un mēs savukārt šīs dienas atziņas par to, ka nevienmēr visu ir iespējams pamatot Excel tabulā un ka mums ir jādomā lielākā bildē, protams, nesīsim tālāk katrs no savas atbildības kurpēm, gan lēmumu pieņēmējiem, gan citiem cilvēkiem Latvijā. Paldies un uz tikšanos! Podcastu sērija Redzes laukā veidota sadarbībā ar Roche Latvija.